tās ir viņas, kur valda disciplīna, harmonija un muzicēt prieks. Tās ir viņas, kas sēž no diriģenta pa labi un atrodas pie viņa labās rokas. Tās ir viņas, kur smelties smaidu, enerģiju un dzīves prieku. Parasti orķestras pirmas un otras vīles, viņi sēž kopā. Līdz ar to var ar viņiem, nu, viņus var redzēt, viņus var dzirdēt. Viņi var sačukstināties, kaut ko pastāstīt, pauzas vietas. Bet pie mums notiek tā, ka otras vīles un pirmas, viņi sēž pretējās pusēs. Un, piemēram, es tikai viņus var redzēt sēžot pie pirmā pultes. Un tikai tādā veidā es varu viņus ieraudzīt, pamahāties ar rokam, pamirštināties ar acīm un arī tikai caur dirģenta kājām, kurš stāv uz podesta. Nu, viņš mums vienkārši trauc ar tam. Visiem stīdziniekiem labi zināms pasaules slavenas vijolnieks uz jautājumu, kurā ranga vietā viņš sevi asociē, atbildēja, ka viņš ir pasaulē otrais labākais vijolnieks. Un līdz ar to viņam atkrīt šī cīņa par pirmo vietu. Es gribētu novēlēt mūsu otrajām violēm tomēr pacīnīties, būt garā pirmajām. Otrās violas mums mežragiem ir pati tuvākā grupa, ļoti izpalīdzīgas un dzirdīgas. Bieži vien palīdz dzirdēt, ko diriģents mums saka. Mākslinieckais līmenis otro vijoļu grupā ir tik augsts, ka mēs mežragi šos gadus strādājot tuvāk pa piekto pulti neesam tikuši. Pelnīti piešķirta balva. Apsveicu!